Re! Viss ēters ir te! Raidījumu iesākām un arī noslēgsim ar Saeimas simtgadi. Pirms 100 gadiem, kad darbu sāka pirmā Saeima, spēkā stājās arī Satversme. Tas bija ilgi gaidīts un vēsturisks pagrieziena punkts, jo pirmo reizi Latvijā juridiski nostiprināja demokrātiju. Pamatlikums pasludināja Latviju par modernu un demokrātisku sabiedrību. Un varam lepoties, ka mūsu Satversme ir viena no pasaulē senākajām spēkā esošajām konstitūcijām. Par pamatlikuma vēsturi stāsta Nacionālā vēstures muzeja jaunā izstāde Satversme 100+. Un tā rīt vērs durvis apmeklētājiem un plašāk Judīta Čunka. Kā nonāca līdz Satversmei? Kā vēsturiski veidojās pilsoņu un valsts attiecības, tiesības un brīvības, bez kurām šobrīd nevaram iedomāties savu dzīvi un kuras aizsargā un ikvienam garantē Satversme? Atbildes izstādes apmeklētāji varēs rast, izmantojot arī taktilus elementus. Piemēram, salīdzināt, kādas bija pilsoņu tiesības Kurzemes hercogistes laikā. Nu, var redzēt, cik, teiksim, ir hercogam tiesības, ja, tātad ir atsevišķi panti un citāti par to, un cik maz tas saraksts ir pretī zemniekam, ja, kur pavisam šīs tiesības ir nu, pašas pamata tiesības. Kad te teiksim, piemēram, Rīgas pilsētas domas vēlēšanas 1878. gadā, tas ir aptuvenam to laiku, kad tika celts šis nams. Un tad, teiksim, var redzēt, ka 94% Rīgas iedzīvotāju ir bez balsstiesībām. Un, nu, viņi kā protestētājiem stāv, mēs nedrīkstam balsot, jo mums nav nama īpašuma vai uzņēmuma. Tie principi, ar kuriem, kas mums šķiet pašsaprotami, kā demokrātiska valsts, visu pilsoņu līdztiesība likuma priekšā, ka tas vēl 5 gadus iepriekš, piemēram, nebija pašsaprotami, ka ir vairākas paaudzes pēc tā ilgojušās. Satversme pirmo reizi to ielika valsts pamatos. Satversme, šis pamatlikums, ir tas, kas mūs regulē, un tas ir, kā es saku tā poētiski, mēs no rīta pamostamies Satversmē. jo tas, kā es pamostos, tas, ko es darīšu, ir regulēts šajā pamatlikumā, un es esmu priecīgs, ka tā. Uzrakstīt Satversme bija viens no galvenajiem uzdevumiem, ko noteica valsts dibinātāji 1918. gada 18. novembrī. Tomēr pie pamatlikuma rakstīšanas varēja ķerties tikai pēc uzvaras neatkarības karā 1920. Gadā un pēc tam, kad bija sarīkotas Satversmes sapulces vēlēšanas. Satversme tapa vairāk nekā 2 gadus un viedokļu sadursmēs. Satversmes autoru diskusijas ierunājuši aktieri. Pārējie strādnieki solidarizēties ar atlaistajiem sāk streiku. Vai tas ir politisks vai saimnieciskas streiks? Par pamatlikuma autoriem dēvē 34 deputātus, kuri darbojās izstrādes komisijā. Bija liela vienprātība par valsts pamatiem, ka Latvija ir demokrātiska republika. Bet bija asas diskusijas, piemēram, par to, vai vajag valsts prezidentu. Sociāldemokrāti, kas tajā brīdī bija vislielākā frakcija parlamentā, apgalvoja, ka prezidents būtu kā atlieka no seniem ķēniņu laikiem, konstitucionāls monārs, un mums tas nav vajadzīgs. Tam iebilda centriskie un labējie spēki, kuri teica, ka vajag varas balansu, ka valsts prezidents savaldīs tos 100 deputātus, ja Saeima aizietu vienu vai otru kādu populistisku, kādu radikālu vai vēl kādu nevēlamu ceļu. Muzejs sagatavojas arī izglītojošu programmu skolēniem un tematiskas lekcijas par Satversmi. Judīta Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.